līgodama viena nāca, tālīksmā Jāņu diena, pārsiliem, pārmežiem, pār visiem novadiem. Tuvojas laiks, kad pienāks gada garākā diena un īsākā nakts. Mīnu saulgriežu sveicienu no Silmaču personāžiem ir sagatavojuši Valmieras pagasta amatieru teātris Valmieru mužnieki un Matīšu pagasta vidējās paaudzes deju kolektīvs Līksmi. Ceru, ka kolektīvi arī turpmāk saglabāsies un iepriecinās iedzīvotājus ar vēl daudziem koncertiem, lai lustīgi līgo svētki un skaista Jāņu diena. Sanāciet Jāņa bērni, sagaidiet Jāņa dienu. Jāņa diena lepni nāca, ugunīs vizēdama. Visa laba Jāņu zāle, koplūts Jāņu vakarā. Vībotnīte, papardīte, sarkanais āboliņš. Ach, Jozef, Jozef, mein, ich bin dein. Ach, Josef, Josef, mein, ich bin dein, ich bin dein. Sveika, mamzelīt! Es priekš jums, un es nekad mamzelīte. Un ko tu man jūs pa freilinu godāt, vai? Freilinīt, a kur tad jums tā muiža? Mani sauc Zara, Goldbaum. Sauciet mani, pie vārda. Jo, ja es tev tik mīļi saukšu, ko te Joski teiks? Sanāks man vēl ar Joski duelu uz olektīm. Mani sauc Goldbaum. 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 Tas jau pavisam tā puicistiski skan. Nemaz nav latviešu mēlē. Nu, tad nelūziet pavēlte savai galve un nerunājiet ar mani nemaz. Un ko tam mēs te tā, abi divi, kā koka bildes sēdēsim vai ko? Man tas patiks. Nu, tam man priekš tevs vien grūti jautājumi. Jā? Vai tu zini tādu žīdu, kas neprot lielīt savu mantu? Nē, tāds vēl nav piedzimts. Kad te viņš dzims? Tad, kad skroderzele mācies redzēt, ka ar mute slikta prece nevar pateicīt par labe prece. O, kas pamēli ko? Tu redzējies? Es te lakatiņu nopirku sev un meitenam. Nu, Rūdi, tu tā kā meitas virs, nu varēji tad man reko apīlēt, ko?
100 pārdosi? O, ja, kāds tu darks skrodes. Kā jau visi labi, meistari? Nu tā jau ir, tā jau ir. Nu, tu jau pa dienvidu te dzīvojot varēja manam bečam ar kādu vēstīt uz kāzām uzmeistarot. A tev vadmali ir? Nu, reku, tak ir vesels bečs. Tas ir Alekšam. Nu, Alekšam, Alekšam. Nu, šņikšņā griežot no izgriezumiem arī vēstīte sanāks. Nu, man taču pentā žurka saitām nu visu vilnu nodzinušas, nu. Nu, es tev nežālošu arī to cimdu pāri. Nu, tādu mīkstu, ar dzīpara rakstiem. Nu, vai tu zini ko, pindacīš? Nu? Piegrūt melt ar īgredzēs. Ak, tu āks tāds! Un es domāju, ka tu esi ritīgs ziķer, puika. Te jau tu man vairāk savu meitu nedos, vai? Nu, padomāšu. Nu, nāc, nāc, Abram. Mēs te ar pīdacīšu strīdamies par tiem diviem lakatiņiem, ko tu viņai šorīt esot pārdevis. Es? Lakatine? Šodien? Kur ir tā lakatine? Pindacīša ķeša. Melosi, nu? Abram, es melo? Nē. Es tak nopirku no Joskes. Mēlē, Joskes acī, viņš šodien nekā nav pārdevs. Tu man pa to lakatīnes, pa to lērumu esi nozagus. Nē, nu, ja pagāns tās, tu dzirdi, Rūdi? Es neko nedzirdu, es tik gludinu. Nu, Abram, kā te tur ir? Vai te tev vakar tās tomuļmātas riebumi palīdzēja vai? Nu, ko nu palīdzēja? Tu redzi, galva kā spaine. Ah, Rūde, Rūde, es tevi, Rūde. Abram, ja to būtu vakar, vairāk pātars skaitīs un mazāk, tad cep cipolēts, tad tās bites tā būtu likušas mierā. Nu, kur ir tā lakatine? Nu, skaties, te pat jau ir. Es no Joskes nopirku par astriem. Mēlē, un kur tu astras ņēmi? Un kur ir otra lakatine? Nav otra lakatiņa. Es sūdzēju saimniecei. Es iesu uz uradņiku. Nu, še, še, ri ar to lakatiņu. Es tik tāpat vien paņēmu. Tu viņu arī tāpat vien varēja nopirkt, pindacīši. Tāda šmuce par pāri kapeikļi. Tu ir viena šmucīga mātīte, pindacīši. Nu, man jau arī žēl, ka tā sanāca. Oi, nu, esmu nedaudz pārsteigusies. Oi. Bet nesaki nevienam Ābram. Es tev par to uzzīlēšu. Tu man uzzīlēsi, ka tu man vēl kaut ko esi nozagus. Nu, nijau. Nu, tak tavs Joska tak ir brūtgāns. Un viņš tak bučojās ar šņeideriem. Nav tiesa, nav tiesa. Nu, tā šļakstēja vien, es dzirdēju. Tas nav tiesa, tu melo. Tas nav tiesa. Nav tiesa. Nu, ko mēs te tagad abi strīdēsimies? Nu, ja tu man to lakatiņu dosi par pirktu, nu, tad es tev visu parādīšu. Se, tu viņu esi nopirkusi. Paldies, paldies. Šņeideriene tūlīt nāks, un es tos skroderus izmānīšu ārā. Un pasaukšu Joski. Nu, tad tu varēsi visu paskatīties, ko viņi tur dara. Viņa tak nebūs tik dume un bučosies, kad es redzēs. Nu, būs dume, bet tev tikai jāpaslēpjās. Nu, tur uz krāsnas augšas. Nāc, es tev parādīšu. Pielikšu tev segu priekšā un tad tu varēsi visu brengi noskatīties. Nu, tas varētu derēt.
Labdien! Labdien! Tas labi, Dūdar, ka esat paklausījuši manam mūsu lūkšanai. Es jau domāju, ka būs jāmeklē kāds cits skroders. Kādēļ tā, lai nu es nepaklausītu? Domāju, jūs neesat aizmirsuši. Tādi jau tie sievieši ir. Nu, tās ir senas lietas. Ko nu tās vairs cilātu? Jā, lai tās guļ. Bet vienu lietu gan... Jums izdevīgā brīdī es gribētu pastāstīt. Kādu tad? Tad jau dzirdēsiet. Bet vēlreiz mīļu paldies par paklausīšanu un atnākšanu. Dūda, varbūt gribēsiet iekost? Paldies, brokastu jau esmu paēdis. Bet tad atkal veselu gabalu esat braukuši, būs iegribējies. Nāciet, te ir pāris pankoki, pīrāgi. Iekoši, Dūdar. Lāgā jau gan vēl negribas. Lūdzu, lūdzu. Bet kādu var arī noprovēt. Lūdzu. Silmaču saimniece procept. Jā. Vai gribēsiet ko iedzert? Paldies, to gan ne. Bet ko tie puikas man tur? Kad tik man to mašiņu ar godu istabā ienas? Pagaidiet, Dūdar. Es jums tomēr tagad teikšu to, ko gribēju sacīt. Jā. Tev nevajag mani skaust. Es tos 8 gadus silmačos nebija laimīga, kā es izlikos. Ar tik vecu, kāds viņš bija, tā ir liela klapata. Un toreiz vis tā savādi sagadījās, Tu sabendēji savu kāju, visi runā, ka to noņemšot. Un māte kreiz bārās, kad es tev pēc tā briesmīgā notikuma pieminēju. Un kad nāca vecais silmačs, viņa runāja, kamēr es... Saprotams, nebija jau tikai viņas griba vien, bija jau arī manējā. Es gribēju būt pa lielu saimnieci. Un tā es tevi atstāju. Bet tā ir tiesa. Daudz rūktu asaru esmu izraudājusi par to. To es tev gribēju izstāstīt. Bet tas viss ir pārdzīvots. Ar patīkamu vīru dzeršu kāzas. Un tu, mīļo Dūda, neskaud mani. Un nedusmojies uz mani. Nu, zini... Nekāds brīnums ar nebūtu, ja es tā būtu darījis. Bet tā tas nav. Es visas savas cerības esmu sasējis sainītī, nolicis dziļi pašā lādes dibenā, lai nu tās tur tagad guļ un satrum. Bet tevi gan es gribētu redzēt tādu patiesi laimīgu. Ar pirmo vīru tev vīlās, tad nu laime, lai nāk ar otro. Tā es patiešām domāju. Un tāpēc es runāju. Es baidījos, ka tas alekš tās mantas dēļ. Bet ja tu zini, ka tas tā nav, tad jau viss ir patiešām labi. Tu esi izdraugs, Dūder. Bet es neesmu tik laba pret tevi, kā tu pret mani. Ko nu vairs par to? Ko nu vairs par to? Tagad gan iesim skatīties, vai tie puikas man to mašiņu kārtīgi istabā ienesuši. Thank you.
žīts, tak man tik tikko neuzkrita virsu. Dāju es pie uguns, kura domāju uzpīpo. Paklausīšos, kā deguzes kūko. Klausos, klausos, skatos. Dūmi pie uguns, kura kāpi arvien augstāk un augstāk. Kāpi un pēkšņi bladāts! Un es tik tikko augšpēdus. Vai, nu esi nu tik laba tomuļmāt, nu paskaties man to vaigu vai skrējējs nav saskrējs. Nu dur kā ries, nu! Kāpēc ne? Kāpēc ne? Jā, nu esi nu tik laba, jā, nu... Jā. Jā. Nu te tā kā... Stīvāks. Jā. Te tā kā... Apaļāks. Un kakls arī garāks izstiepies. Jā. Jā, noriepšu, jā. Noriepšu. Un gan jau redzēs, kad viss būs labi un attiksies. Jā, jā, es jau zinu, tu esi laba riebēja. Kā tad? Jā. Nu tā, velc nu savas tupeles nost. Velc nu nost. Es tev palīdzēšu. Jā, jā, es jau zinu, tu jau tāda laba. Riebēja esi ļaudis jau runā, par tevi vien runā, par tevi vien. Nu, lūk, liecēt kāju vien iekšā, un tagad otru. Tā. Pret rītiem, pret vakariem, pret plikajiem ziemeļiem. Plika vārna lido no burtniekiem uz matīšiem. Mīļā laimiņ, ņem to slotiņ. Slaugi visu atpakaļ. Lai bebu māte, kā tev vārdā? Made! Lai mādei... Kas viss ir aizmucis, atnāk atpakaļ. Un tiek tie veselības. Nu tā. Jā. Nu lūk. Vai tad atlaidās vai? Tā kā uzreiz labāk palika. Nu tad ej, pret vakaru noriepšu vēl. Labi, labi, tomuļmāt. Labi, labi. Ai, kā viņai palīdzēja pats savas tupeles aizmirsāt. Savu frapku, smuka meitika.
bebumāti un pa lakatiņu ar ziņu aiznesi, ko? Kādu lakatiņu? Nu, neizliecies, nu! Vecam pindakam arī acīs iegrūdi. Es pindakam nevārda. Es tikai tomuļmātei. Tā drusku. Nu, nemelo, nu. Nu, prasi pašai tomuļmātei. Tomuļmāt, tomuļmāt. Jā. Nu, ko tu tur tam manam puitiešam sastāsti, ko tomuļmāt? Par to lakatiņu, kāda tev tur darīšana? Oj, nu, es jau tikai tā drusiņu, nu, tā bišķīt, nu. Lai būtu, nebūtu tā nesmukuma. Nu, drusku, drusku, nu tur arī daudz nebija ko stāstīt. Nu, kaunies svešā mājā muti palaist. Nu, nu, es jau tikai tā drusiņ, nu man, nu man tas pindaks, nu bišķi tā, tā kā kruzdās. Es tā, nu drusiņ, lai svešā mājā tāds nesmukums nesanāk. Nu, pati pa savu godu gādā, nevis pa cita godu domā, tad būs viss labi. Nu, paskat, nu, paskat, nu, bebmāt, kas man tagad cilvēkam jādzied Jāņa dienu vakarā, ko neba tu man būtu labāk stāstījusi, kā nu, nestāstījusi. Bet vai tad es tev teicu, lai tu tālāk dod vai? Vai tad tu nezini, kāda viņa pļāpa? Nu, abas divas ir tādas pastatāšas sagadījušās. Paskat, cik nešpēr! Aha, ko? No? Nevelti ļaudis runā, ka tas tēviņš viņu daudzot. Jā. Šitādai vajag ar? Jā. Vajag ar? Šitādai, tādai, kādai tad? Kāda tad es esmu? Cik tad es tev esmu izēduse, ko? Par mani gan tādas lietas nerunā, kā par tevi, kad es vēl ganos gāju. Ujujuj, kas nu tagad tās vecās lietas cilā, ko? Ak, tad tev vecie laiki nepatīk tomuļmāt, ko? Ka vecais Anči tev nesa šņapsi un Linu Jurim bija silti sāni. Es visu zinu, fejnā ūdens memme. Gāz, tak viņai tu ūdeni visu tomuļmāt! Gāz, tak viņai visu! Par lakatiņu traciciļ, bet ka viss baķis auduma pazūd, ko? Kāds baķis? Kāds audeklis? To tu man pie tiesas pierādīsi! Sāc tik, sāc tik! Es uz apasti salampāšu, tā ka skrandas vien pajuks! Es nezinu, te nav kāds slotas kāds, ko viņai rikla iegrūst! Nu sāc, sāc! Ūdeni sagribējies, ja? Ūdeni gribas, ko? Es jums pierādīšu! Kā tos Jāņus sagaidīja? Kā tos Jāņus pavadīja? Līgodami sagaidīja, līgodami pavadīja. Nu ar Dievu Jāņu diena, līdz citam gadiņam. Iesdieniņas, nāksdieniņas, kamēr tevi redzēsim.